Labdien, man dārgie! Turpinām sēriju par to, ko Dievs man ir mācījis un atklājis no saviem rakstiem un palīdzējis pielietot dzīvē. Rakstīts apstuļdarbu grāmatā 19. nodaļa 18. pantā. Daudzi, kas bija kļuvuši ticīgi, nāca atzīdamies un izstāstīdami savus darbus. Bija šie cilvēki, kuri dzīvoja tumsā, darīja ļaunus darbus, bija saistīti ar okultismu. Tas nozīmē, bija devuši velnam vietu, kaut kur bija zīlēšana, horoskopi. Pie ekstrasensiem bija gājuši pēc palīdzības. Tā ir visa saistība ar ļauniem gariem. Un viņi nāca pie apustuļiem. Viņi nevienkārši teica, Jēzus Kristi ienāca manā sirdī, bet viņi vēl darīja to, ka viņi atklāja savus darbus. Viņi izstāstīja, kas tas bija pa grēku, kas tie bija par ļauniem darbiem. Un tu zini, arī Efeziešiem 5:13 rakstīts, ka viss, kas tiek gaismā celts, apspīd gaismu, un viss, ko apspīd gaisma, ir gaisma. Tātad tas kļūst par gaismu. Vēlns darbojas tumsā, un viņš negrib, lai mēs nesam gaismā. Mēs atklājam to, ko viņš ir darījis caur mums, bet tas ir ļoti svarīgi, lai mēs atklājam, un tas ir ļoti labi, ka mēs varam izsūdzēt viens otram šos pārkāpumus, grēkus, un varam aizlūgt viens par otru. Un tas ir labi, kad mēs varam aiziet pie mācītāja, pie tā cilvēka, kas nes atbildi Dievu priekšā, kas nestāstīs to tālāk, tātad cilvēks, kurš ir garīgi briedis. Un es arī, lasot šīs rakstuvietas, es saprotu, ka Dievs man arī mudina iet pie mūsu mācītāja bīskapa un stāstīt to, ko es biju darījis un darījis nepareizi, kad es nebiju ar Jēzus Kristu. Un tu zini, protams, rokas trīcēja un bija tā nedroša sajūta, zini, ka miesa grēkot, viņa netrīc, viņa iet un grēko, bet kad vajag iet uz grēksūdzi, tad sāk viņa baiļoties. Tad zini, kas jādara, jāņem viņu aiz pakaušu un vienkārši jāved un jāsēdina māstē priekšā un tad, lai atzīstās tanī, ko viņa darījusi. Un tā arī manā dzīvē bija. Un tad, kad es aizbraucu, un tad, kad es visu to biznesu gaismā un biskups par mani aizlūdzu, tu zini, atnāca sirdī brīvība. Un pēc tam, protams, gāja laiks atkal un vēl Dievs tīrīja un vēl atkal ir kaut kādas lietas manā dzīvē, kuras es nevaru uzvarēt. Un atkal Dievs teica, tā tev ir jāiet un tev tas arī jāizstāst. Protams, atkal nav vērt, atkal ir grūti, bet tu lūdz par to, Dievs, tu vadi bīskapu, tu vadi šo Dieva kalpu un tu zini, tu neceri uz cilvēku, bet tu ceri uz to kungu un kas notiek, Dievs dara brīnums. Un arī manā dzīvē tas bija nereiz, zini, ka tu to dari ticībā, ka tu dari to ar tādu bību. Es redzu, ka Dievs tos mazgus, kurus Sātans cenš sasiet tavā dzīvē, viņš vienkārši paņem man acien. Un rakstīts, kur divi vai trīs sanākuši mana vārda dēļ, un es būšu viņu vidū, kungs teica. Un ja viņiem būs vienprāts par kādu lietu lūk, to debes tēvs viņiem dos, lai ir tēvs pagodināts dēlā, un mēs to vienmēr lūdzam Jēzus vārdā. Tāpēc, kad mēs lūdzam jau divatā par manu problēmu, tad spēks pieaug lūkšanas. Tāpēc es tevi iedrošinu, ja arī tavā dzīvē ir kāda problēma, ir kaut kāds grēks, un tu nevar no viņa atraisīties. Varbūt tā ir pornogrāfija, varbūt tā ir citu cilvēku nosodīšana, varbūt tā ir skaudība, varbūt tā ir nepiedošana. Un vēl kādi grēki tavā dzīvē, tas zini to, ka ir izeja. Ir izeja. Tātad tu tagad cīnies un lūdzu un atkal tādī pašā bedrē krīt. Ej pie mācītā, atrodi cilvēku, ar kuru tu varēsi parunāt un iznesi to visu gaismā. Un tu redzēsi, ka būs uzvara par šo velna spēku, būs uzvara par šo te grēku. Un tas kungs tev palīdzēs tālāk iet un vairs to grēku nedarīt. Mīļais Dievs, es tev ļoti lūdzu par šo te cilvēku, svētī viņa dzīvi, dāvi viņam uzvaru, lai viņš attīrās, lai šie smagumi, šie grēki, šie akmeņi ir izmesti no viņa sirds, lai viņa dzīve paliek brīvāka, laimīgāka, ar Dieva garu piepildītāka, lai viņš tiešām ir pilns tava gara spēka, lai viņš var būt uzvarētājs par jebkādu grēku. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, dod viņam žēlistīgu tagad šai pašā brīdī un lūdzu, Dievs, viņu vadu uz to, lai tiešām viņa dzīve būtu
pilna tavas brīvības, pilna tavas žēlstības, lai viņš ir garīgi augošs un nav nekādi šķēršļi viņa ceļā, kuru viņu apstādinātu, tuvojoties pie tevis. Es pateicos tev par to, mans Dievs. Slavē tev, Dievs, to visu lūdzu Jēzus vārdā priekš tavas slavas, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Uz redzēšanos!